Tātad plasmas huligāni, otrā daļa. Nav ko darīt. Galīgi nav. Paspēlēm bumbu. Nevaram nopūtusies. Divi puiši sēdēja uz ietves Čiekurkalna otrajā šķērslīnijā un plūkāja zāli, kas kupli zaļoja starp asfaltu un betonu ietvi. Ej! Klaus pielica kājās, seko man. Viņš uzsauca brālim Interam. Klusu un veikli kā kaķi, abi brāļi pārāpās pāri žogam, aizskrēja līdz mājai un notupās pie pašas sienas. Tupus sosu gājienā viņa tipināja līdz mājas trešajam logam. Tur brāļi apstājās. Klaus lēnām, lēnām piecēlās un zaglīgi ielūkojās pa logu un uzreiz notupās lejā. Nu, Interas vaicājoši pamāja. Neitralizēts pie datora, Klaus nočukstēja. Aiziet tālāk, viņš teica, un metās uz vēdera rāpus gar mājas stūri. Interas sekoja šļūcot uz vēdera un atsparoties vien ar elkoņiem un ceļiem. Labu brīdi rāpojot, izlūku manierai puiši nonāca pie virtuves loga. Atspiedušies ar muguru pret sienu, viņa apsēdās. Tagad es spiegošu, tu sēdi, Interas noteica. Loks ir vaļā klusu, Klaus nočukstēja. Interas uzrausies tupus un ar rokām turoties pie mājas sāka lēnām celties, lai pār palodzi ielūkotos virtuvē. Viņš vēl nebija ticis pār palodzē, kad pār viņa nobira drupaču un putekļu mākonis, un galvai tika trīs klapējiņi ar dvieli, kuru mammas roka izbāzus pa virtuves logu purināja. Mūkam! Klusām iespurdzies Klaus sakumpis metās skriet gar māju tālāk no vaļējā virtuves loga. Interas knapi valdot smieklus viņam sekoja. Izskrējuši pa vārtiņiem ārā uz ietves abi ļāvās smiekliem. Spiegu misijas beigas, Interas aizelsies no smiekliem un skrējiena noteica. Mums vēl jātrenējas, Klaus piekrita. Nožēlojami! Atskanēja balss netālu no viņu mājas žoga krūmu pudra. Jā, jā, kā tad, ierunājās spiegu karalis. Klaus paraudzījās uz to pusi, no kuras nāca balss, un paraustīja plecus. Skatieties, sīkaļas! Balss izaicinoši turpināja. No malas viskas izskatījās pavisam parasti. Divi puiši sēdēja uz ietves, plūkāja zāli, kodīja smilgu kātiņus, pat pāri ceļam vējš pūta kādu nevērīgi nomesto plasmas maisiņu. Tas lēnām slīdēja, tad apstājās, tad atkal turpināja slīdēt uz pretējo ietves pusi. Tur lēnā solī gāze lēdamās mājās devās apalīga tante ar rudu matu ērkuli. Maisiņš brīdi pašļūts apstājās, tad atkal turpināja šļūkt pakaļ tantei. Izskatījās, ka maisiņu vienkārši pūš pa ietvi liekas pavasarīgs vējš, bet vai tā ir? Laba diena, puikiņi! Tante sveicināja, tad apstājās un atstāja savu somu uz riteņiem, lai aplūkotu brāļus. Tētis mājās jau, šit tāda smuka diena, ļauj jums te slaistīties pa ielām. Es pienākšu vēlāk, man svarīga lieta jārunā, un es teikšu šito teis, pateikšu, ka nesen lasīju ilizītie kompjūteri bīstami, kaut kāda viļņi nāk un slims var palikt. Man to kompjūteri gan tieši vajag pa to palīdzību. Ai, es nemāku jāuzraksta. Lēnām bubinādam tante turpināja gāzlēties un devās tālāk valkot līdz iepirkumu somu. Uz redzēšanos veras tanti, gandrīz vai reizē abi brāļi atbildēja. Klaus iebakstīja Interam. Pff, paskat, varai nemaz nav jāspiego, viņa tāpat visu zina. Iespurgušies viņa turpinēja vērot plasmas maisu. Tas bija apstājies pāris metrus tālāk, kamēr veras tanti runāja. Un tagad turpināja šļūtiņie pakaļ. Kad vera bija tikus līdz pagalma vārtiņiem, maisiņš pātrināja šļūticienu un nemanīts iekļuva pagalmā. Viņš ir dzimis spiegs, Klāvs noteica. Interas piekrītoši pamāja ar galvu. Pēc mirkļa plasmas maisiņš tikpat veikli slīdēja ārā, cer pagalma vārtiņiem un šļūca atpakaļ pie puišiem. Tas jau bija ticis gan rīz līdz puišiem, kad pavisam negaidīti. Atskanēja bļāviens! Uz maisiņa slaidā lēcienā no žoga staba piezemējas viņu kaķis. Tas saķēris ar abām ķepām piespieda čaukstošo murskulu pie zemes un uzgūlās savam medījumam virsū. Plombīri! Nē! Interas pieskrēja un maigi satvēra kaķi. Tikmēr Klaus uzmanīgi vienu pēc otras pacēla kaķa smagās ķepas un uzmanīgi izvilka maisiņu. Iztaisnojas tā saborzīto vēderu, puika to nolika atpakaļ uz zemes un pārmetoši paskatījās uz kaķi. Tas nepavisam nebija parasts vēja pūsts maisiņš. Tas pavisam nesen šis caurspīdīgais murskuls bija pamatīgi pārbiedējis zēnus, jo izlikās pareizi. Tad puiši uzzināja, ka visi plasmas maisiņi garlaikoti jūtas un bezdarbībā klimst pa ielām, jo to mūši ir īs un teātri nonāk atkritumu tvertnē, kā nederīgi atkritumi. Klaus Rinteru kļuva par labu draugu šim runājušam plasmas maisiņam un nolēma mainīt nevērīgo izturēšanos pret tiem. Viņš nekustas, varbūt savainots. Abi brāļi satupuši apkārt, saplakušajam maisiņam to vēroja. Dusmukule, Klaus pabakstīja maisiņu ar pirkstu. Par dusmukuli brāļi bija to iesaukuši, jo sākumā tas bija pikts un neapmierināts par savu pagalam nederīgo dzīvi. Jā, man ir intarkts,
nemaz neizkustoties maisiņš atšukstēja. Es esmu pieralizēts pie zemes. Beidz melot, Klaus, iesmējies, tev nav infarkts un tu neesi paralizēts. Ko tas nozīmē, Klaus, nešaparšanā raudzījās uz brāli? Ir apstājusies mana plasmasas sirds no tā nezvēra uzbrukuma. Aizvainots maisiņš pierausās augšā. Kādas viņam ķepas, kādi asi nagi? Noteikti ir kādi caurumi palikuši manā maigajā plasmasas ādā. Viņš ņēmās ar rokturiem sevi glaudīt un pētīt. Jā, plombīrs tevi iekāro, tev jāuzmanās. Klaus piekrit un mēģināja paskaidrot dusmukulē, ka kaķim vienkārši nepatīk, ka bez viņa atļaujas mājā uzradies vēl viens iemītnieks, kurš bauda pušu uzmanību un mēdz šļūkāt pa viņa teritoriju bez atļaujas. Plombīrs to noklausījās, uzgriezis muguri, apsēties tālāk uz ietves un neapmierinās raustie augšu plejup asti. Spiegiem vispār jābūt ļoti uzmanīgiem, Intars piebilda. Es esmu pirmklasīgs spiegs, maisiņš visdegunīgi noteica. Redzējāt, kā tantīti izsakoju? Neviens nepamanīja. Jā, neviens izņemot plombieru tiešām nepamanīja. Intars piekrita, neviena cita arī apkārt nebija. Klaus paraustīja plecus. Es gribētu tādā īstā, pavisam īstā izspiegošanā piedalīties, Intars atzina. Es arī gribētu būt kaut kas īsts. Kaut vai spiegs, maisiņš apsēdīja zēniem blakus uz ietves piebalsoja. Klaus pacēla zemes gulošā vecu kastani, vienreiz pameta to gaisā un tad ar slaidu loku iemeta to pretējās mājas pagalmā. Man ir ideja.